Sveiki! Mani sauc Naurs Mlāhovs, un es vēlos ielūgt tevi uz Latvijas simtgadēju veltīt starpkonfesionālu lūgšanu sapulci. Kungs Jēzus nav tevi aizmirsis, viņš pazīst tavu vārdu. Nāc un kopā piedzīvosim debes Tēvu no jauna, un es ticu, ka tu un tavs nams būs glābti, un ka mēs kopā, kā Latvijas tauta, piedzīvosim atmodu no debes Tēvu un to, ka debes vārti atvērsies.